Labvakar, turpinājumā jaunu sportām sāksim mēs ar basketbolu. Varšavā turpinās pasaules kausa 3-3 basketbolā. Mūsu vīru komandai otrā uzvara trijos mačos apspēlēti Čehi. Nauris Miezis, Kārlis Lasmanis, Francis Lācis un Zigmārs Raimos sāka vareni, panākot 7-0. Arī turpinājums izdevās. Spēles vidū bijām vadībā ar 12-3. Drīz vien jau arī 20-10, bet tad Čehi izmēģināja veiksmi. Straujie uzbrukumi nesa arī augļus. Rezultāta starpība tika samazināta līdz 5 punktiem, bet izšķirošo grozu 3,7 sekundes pirms spēles laika beigām ar pustālo metienu guva Miezis un mums uzvara 21-15. Šovakar 10. pēdējā grupu turnīra spēle pretiniekos Mongolija. Jau rītvakar savu ceļu Eiropas līgas turnīrā sāks abas mūsu volejbola izlases. Pirmais Eiropas līgas sagraukums gan vīru, gan dāmu konkurencē norisināsies komandu sporta spēļu hallē. Kamēr vēl ap laukumu norisinās sagatavošanās darbu viesu uzņemšanai, mūsu izlase aizdīja pēdējos treniņus. Andris Auziņš stāsta vairāk. Eiropas līgas turnīra volejbolā norisināsies vairākos sabraukumos. Rīgā šajā nedēļas nogalē viesosies abas Rumānijas izlases, kā arī Kosovas vīru un Izraēlas dāmu izlases. Latvijas dāmu valstsvienība Eiropas līgai gatavojas jau vairāk nekā mēnesi. Pirmās pretinieces mūsējām būs no Rumānijas. Esam ļoti saspēlējušās, ir bijis diezgan intensīvs grafiks, bet tajā pašā laikā ļoti ātri pagāja, un es domāju, tas bija liels pienesums tagad, lai sagatavotos spēlēm. Ņečuporuka arī šovasar būs Latvijas izlases kapteine. Eiropas līgā mūsu treneriem izdevība izmantot vairākas garās spēlētājas laukumā vienlaicīgi. Auguma centimetri latvietēm ir Eiropas klases līmenī. Spēlējot pret augstāku līmeņu komandām, mums vajadzēs tomēr tos papildus centimetrus, un droši vien arī redzēsim, kad man nomaina blociņā. Man loma varbūt šobrīd komandā ir vairāk palīdzēt meitenēm uzņemšanā, un tad atbildēt par to aizmugurējo līniju, un tad priekšā, protams, tad, kad ir izdevība, tad es eju un citu, Vīru valstsvienība šo Eiropas līgu sagaida ar jaunu kapteini. Par to kļuvis Kristaps Šmīts, kurš šogad izcīnīja apvienoto Arābu Emirātu kausu. Pie spēles tajos gados, kad es biju jaunāks, es netiku. Tad es vairāk tā pa maliņām tur un jautrāks biju, Bet tagad ir mainījies tas bišķiņ, tas domgājiens, kad ir vairāk jāpievēršās tam otriem, kad vairāk ir uz laukumu jāpierāda sevi nekā tur maliņā jokot. Šmits nav vienīgais izlašnieks, kurš kluba sezonā izcīnīja trofejas. Valstsvienībā ir Beļģijas čempions Gustavs Frēmenis un Čehijas čempions Renārs Jansons. Te ir vajadzīgs tas komandas atkal jauns komandas gars, kas nav klubā, kas ir vajadzīgs šeit. Pie tā mēs strādājam, lai atkal visi tie čempioni ienāktu šeit iekšā un būtu gatavi viens otru atbalstīt un radīt komandas spēli. Pirmās spēles Eiropas līgā mūsējiem jau rīt no 16:15 arī LTV 7 tiešraidēs. Mūsu distanču slēpotāja Patricija Eiduka arī nākamajā sezonā turpinās trenēties vācu speciālista Markusa Kramera vadībā un to darīs kopā ar Itālijas dāmu izlasi. Eiduka atzīst, ka pērn treniņu process izdevies un tas vainagojies ar labiem rezultātiem pasaules kausos un olimpiskajās spēlēs. Turpinām ar basketbolu. NBA sākusies čempionu finālsērija San Antonio Spurs un New York Knicks. Pirmajā mačā Niks lieliski spēlēja otrajā puslaikā. Džēlens Bransons un Ogugā Anonobi pēdējā ceturdaļā pabiem guva 25 punktus un sekmē izšķirīgo izrāvienu. Beigās Niks uzvara 105-95. Bransona rēķinā 30 punkti, bet San Antonio rindās Viktors Vembaņāma uzbruka ar vāju precizitāti un beigās viņam 25 punkti. Arī otrā sērijas spēle notiks Spurs laukumā. Rihards Lamešs guva 31 punktu, Kārlis Šiliņš pievienoja 8, bet tas nekādi nelīdzēja Klaipēdas Neptūnas turpināt Lietuvas basketbola līgas pusfināla sēriju. Klaipēdas komanda viesos ar 90-103 piekāpās Utenes Juventus, kas sērijā līdz 3 uzvarām panāca 3-1. Klaipēdas komanda par bronzu cīnīsies ar Panevēžas Lietkabeli. Rodions Kurucs guva 11 punktus Spānijas basketbola līgas ceturtdaļfināla pirmajā spēlē un palīdzēja Vitorijas Baskonī uzvarēt Badalonas Joventut 85-71. Sērija ilgs līdz kādas komandas 2 uzvarām. Turcijas basketbola superlīgas pusfināla otrajā spēlē Arturs Žagars guva 3 punktus. Fenerbahčs atkal pārspēja citu Stambulas vienību Anadolu Efes 73-72. Rolands Šmita rēķinā 5 punkti. Sērijā līdz 3 uzvarām Fenerbahčs panāca 2-0. Bet mūsu U19 vīriešu futbola izlase šodien Jāņa Skrēdeļa stadionā cieta zaudējumu pirmajā Baltijas kausa mačā. Mūsu komanda ar 0-1 piekāpās Lietuvai. Ar Igauniju spēlēsim nākamā pirmdien. Vēl par tenisu. Francijas atklātajā čempionātā sensācija. Finālā iekļuvusi poliete Maja Kvaļinska. Pasaules 114. raketa turnīrs sāk ar kvalifikāciju un šodien pusfinālā pieveica Diānu Šneideri.
7-6 un 6-4. Polietes pretiniece finālā būs Mira Andreeva. 8. rakete diezgan pārliecinoši pieveic ukrainieti Martu Kostjuku 6-1 un 6-3. Pirmo reizi Grand Slam pusfinālā iekļuva itālis Flavio Cobolli. Francijas atklātajā čempionātā ar 4-6, 6-4, 6-4 un 6-4 viņš pārspēja planētas 6. raketi kanādieti Feliksu Ožie-Aljasimu. Otrajā setā Cobolli atspēlējās no 1-3, bet trešajā setā atspēlēja 6 breakbumbas. Pirmo reizi vēsturē Grand Slam turnīra pusfinālā būs 2 Itālijas tenisistu duelis. Cobolli pretinieks noskaidrojās mačā, kurā tikās viņa tautieši. Otrajā ceturtdaļfinālā Mateo Arnaldi bija vadībā ar 7-5, 5-2 pret Mateo Berrettini, kurš savainojuma dēļ maču turpināt atteicās. Te jau pēc 4 gadu pārtraukuma kortā atgriezusies Serena Viljamsa. Amerikānietē Londonas turnīrā ir piešķirts īpašais ielūgums dāmu dubultspēļu sacensībās. Viņas pārniece būs 19 gadus vecā kanādiete Viktorija Mboko. Viljams aizvadījis pirmos treniņus un norāda, ka ir lieliskā formā, lai atkal no tenisa gūtu prieku. Tas man ziņās arī viss, lai mums visiem jauks vakars pētā.